Sirsnīgs sveiciens pievienojas Viestures sveicieniem šajā jaukajā svētku nedēļas nogalē. Ir liels prieks un pateicība Dievam par brīvību, ko Viņš dod. Ne tikai laicīgo brīvību, bet mūžīgo galu galā. Kā Viestures ieminējās, tad šajā dienā mēs noslēgsim mūsu pārdomu ciklu no pirmās vēstules Timotejam. Tādēļ es aicinu, ka mēs varētu vērt vaļā 1. Timotejam 6. nodaļu. Un mēs lasīsim no 11. panta līdz pat vēstules beigām. 1. Timotejam 6. nodaļa, sākot ar 11. pantu. Bet tu, Dieva cilvēk, no tā visa bēdz. Dzenies pēc taisnības, godbības, ticības, mīlestības, izturības, lēnprātības. Cīnies labo ticības cīņu. Turi cieši mūžīgo dzīvību, uz ko tu esi aicināts, apliecinādams savu labo atzīšanas liecību daudzu liecinieku priekšā. Es piekodinu tev Dievu priekšā, kas visu dara dzīvu, un Kristus Jēzus priekšā, kas sniedzis labo atzīšanas liecību Poncija Pilāta priekšā, stingri ievērot šo pavēli, lai tā netiek aptraipīta un nopelta, līdz atklāsies mūsu Kungs Jēzus Kristus. Viņu laikiem pienākot, radīs svētlaimīgais un vienīgais varenais ķēniņu ķēniņš un valdnieku valdnieks. Vienīgais, kam ir nemirstība, kas mīt neaizsniedzamā gaismā. Viņu neviens cilvēks nav redzējis, nedz spēj uzlūkot. Viņam vienīgajam mūžīgs gods un vara. Amen. Mudini šā laika bagātos, lai viņi nav augstprātīgi un neliek cerību uz bagātību, kas ir nedroša, bet lai paļaujas uz Dievu, kas visu mums bagātīgi sagādā mūsu priekam. Liec viņiem darīt labu, lai viņi kļūst bagātīgi labos darbos, lai ir augstsirdīgi un devīgi. Tā sakrājot sev stipru pamatu nākamībai, lai tādējādi dzīvotu īstu dzīvi. Sargi Timotej šo mantojumu, izvairīdamies no pasaulīgas tukšvārdības un viltus atziņu melīgiem apgalvojumiem. Daži tā sludinādami ir novērsušies no ticības. Žēlastība, lai ir ar jums. Tas ir Dieva vārds. Pirms mēs pārdomājam šos pantus, lūgsim Dievu. Dārgais debes Tēvs, mēs Tev no sirds pateicamies par to, ka mums ir Tavs vārds. Tajā mēs tik skaidri varam uzzināt to, kāds tu esi. Tajā mēs tik skaidri varam uzzināt to, ko tu dari šajā pasaulē, kādi ir tavi nodomi. Un tajā mēs tik skaidri varam uzzināt, ko nozīmē būt par taviem ļaudīm, ko tu sagaidi no savas draudzes. Tādēļ palīdz mums šajā pēcpusdienā būt dzirdīgiem, tavu vārdu pārdomājot un čakliem to izdzīvojot. Palīdz arī man šajā brīdī sludinot, runāt uzticīgi tam, ko Tavs vārds māca. Amen. To, kā mēs dzīvojam šodien, nosaka tas, vai mēs ticam mūžībai. To, kā mēs dzīvojam šodien, nosaka tas, vai mēs ticam mūžībai. Draugi, ja mēs neticam mūžībai, tad šī dzīve, un tikai šī dzīve, ir viss, kas mums ir. Un jo vairāk mēs par to domājam, jo vairāk mēs saprotam, cik maz tas ir, cik īsts brīdis patiesībā mums šeit ir atvēlēts. Un tas neizbēgami nozīmē to, ka mums ir jāatver katrs mirklis. Mums ir jādzīvo uz maksimālo šeit un tagad. Kā tas jauniešu populārais teiciens, YOLO, tu dzīvo tikai vienreiz. Ja mēs mūžībai neticam, tad mēs pēc iespējas ilgāk gribēsim paturēt šo brīdi. Un es obligāti nedomāju varbūt šo pēcpusdienu, bet šo brīdi, kas mums ir dots. Un ja jūs paskatāties pasaulē, tad viena no lietām, pēc kā cilvēki dzenās, ir mūžīgā jaunība. Kāpēc? Nevis tikai, lai izskatītos skaisti, bet lai attālinātu to brīdi, kad viss beigsies. Tagad ne. Šī dzīve, tie gadu desmiti, kas mums ir doti, ir viss, kas mums ir, un tā ir vislielākā vērtība, ja mēs neticam mūžībai. Taču, ja mēs ticam mūžībai, tad mēs zinām, ka, lai cik
gara arī nebūtu šī mūsu dzīve, kuru mēs ar prieku baudām, tā ir kā tāds mazs pilieniņš lielajā okeānā. Šīs zemes dzīve nav viss, kas ir. Un šīs dienas raksturvietā Pāvils Timotejam atgādina to, ka mūžība ir reāla. Mūžība ir īsta un reāla. Un šī mūžība pavisam reāli ietekmē to, kā mums ir jādzīvo tagad. Tai vajadzētu ietekmēt to, kā mēs dzīvojam tagad. Ja jūs esat bijuši pie mums svētdienās, tad jūs zinat, ka pēdējos 3 mēnešus mēs esam gājuši cauri šai nelielajai, bet spraigajai vēstulītei, kurā Pāvils atklāja savas rūpes un raizes par draudzi. Viņš šo vēstuli raksta tādēļ, lai kristieši zinātu to, kādai tad ir jāizskatās draudzei, kas saka, mēs esam kristīga draudze. Kādiem tad ir jāizskatās cilvēkiem, kuri saka, mēs esam Dieva cilvēki. Un tagad, nonākot pie vēstules pēdējās pusnodaļas, Pāvils daudzas no šīm lietām savalk kopā, ietērpjot ļoti tiešās un skaidrās pavēlēs. Taču šis nobeigums nav tikai tāds kopsavilkums vien, jo šajā brīdī Pāvils vēlas, lai mēs uz visu to, kas ir darāms, raugamies caur mūžības perspektīvu. Proti, Kristus nāks. Viņš nekur nav pazudis. Viņš nāks. Kristus noteikti nāks un sev līdzi viņš atnesīs šo mūžības apsolījuma piepildījumu. Un tādēļ, tad, kad mēs runājam par patiesu kristīgu draudzi, par patiesiem kristiešiem, tad mēs esam aicināti raudzīties uz to mūžības perspektīvā. Mēs katrs esam aicināti dzīvot ar skaidru izpratni par to, ka šis, ko mēs te tagad darām, nav viss, kas ir. Un jo vairāk mēs domājam par šo mūžību, jo vairāk mēs saprotam, ka tas patiesībā mums palīdz dzīvot tagad. Tas motivē mūs, tas dara mūsu prātu skaidru, tas palīdz saprast, kas ir prioritārs, kas nav prioritārs un tā tālāk un tā joprojām. Un piekritīsiet, ka tas ir īpaši vajadzīgs dzīvojot sabiedrībā, kas ir gluži vai apsēst ar tagadni. Ja mēs atmetam mūžību, mēs kļūstam tādi paši tā kā šie neticīgie cilvēki ap mums, kuri ar zobiem un nagiem ir iekrampējušies šajā dzīvē, cenšoties sasniegt kaut ko, nezinu ko, kas šai dzīvē varētu piedot kaut kādu vērtību. Un otras puses, mūžība nenozīmē to, ka mēs kļūstam par tādiem pasīviem pasažieriem. Mēs tad tagad sēžam baznīcā un sēdēsim un gaidīsim, kad tā mūžības diena beidzot atnāks, kad Kristus atgriezīsies. Nē, tas to nenozīmē. Un visas vēstules gaitā Pāvils ir ļoti skaidri runājis par to, kā kristiešiem ir jādzīvo. Un kristiešu dzīvesveidu vienā vārdā varētu raksturot cīņa. Saprotot to, ka Kristus nāks, mēs esam aicināti uz cīņu. Uz cīņu savā dzīvē. Bet nevis tādu bezjēdzīgu un bezmērķīgu cīņu, bet gan cīņu par evaņģēlija patiesību. Un visu, kas ar to ir saistīts. Zinot to, ka Kristus nāks, mēs esam aicināti cīnīties par evaņģēliju. Un mēs esam aicināti cīnīties ar savu dzīvesveidu, un kā mēs redzēsim arī šajā raksturvietā, ne tikai ar dzīvesveidu, bet arī ar savu dāsnumu. Tad aplūkosim, ko Pāvils, noslēdzot šo vēstuli, mums vēlas mācīt. Ieskatieties vēlreiz no 11. panta līdz 14. Kur Pāvils izšauja veselu zalvi ar tādām īsām, kodolīgām pavēlēm. Bet tu, Dieva cilvēki, no tā visa bēdz. Dzenies pēc taisnības, godības, ticības, mīlestības, izturības, lēnprātības. Cīnies labo ticības cīņu. Turi cieši mūžīgo dzīvību, uz ko tu esi aicināts, apliecinādams savu labo atzīšanas liecību daudzu liecinieku priekšā. Es tev piekodinu Dievu priekšā, kas visu dara dzīvu, un Kristus Jēzus priekšā, kas sniedzis labu atzīšanas liecību Poncija Pilāta priekšā. Stingri ievēro šo pavēli, lai tā netiktu aptraipīta
un nopelta. Pāvils vēršas pie Timoteja, viņš saka, tu Dieva cilvēku. Un šī frāze Dieva cilvēks Bībelē, gan jaunajā, gan vecajā darbā, nozīmē kādu konkrētu cilvēku, parasti tas ir kāds vadītājs. Un arī šajā brīdī Pāvils skatās acīs Timotejam un saka, tu Dieva cilvēku. Taču vienlaikus mums ir jāsaprot, ka Pāvils, uzrunājot konkrēti Timoteju, nedomā, ka pārējie būtu tā kā brīvi paskatīties, kā puisim ies. Nē. Atcerēsimies, ka visa šī vēstule ir paredzēta lasīšanai draudzē. Un otrkārt, dažas nodaļas iepriekš, 4. nodaļas 12. pantā, Pāvils mudināja Timoteju kļūt par tādu, kā piemēru citiem. Un tādēļ mēs varam droši teikt, jūs Dieva cilvēki. Un šajos pantos mēs redzam 5 savā starpā saistītas pavēles. Beidz, dzenies, cīnies, turi, ievēro. Un visas šīs 5 pavēles ir cieši savā starpā saistītas un viņas grozās ap vienu lietu. Šī cīņa par evaņģēliju, ar to, kā mēs dzīvojam. Pirmā pavēle – beidz, bet tu Dieva cilvēku no tā visa beidz. Un uzreiz lielais jautājums, kas tad ir tas, no kā ir jābēg? Dažus pants iepriekš Pāvils brīdināja uzmanīties no alkatības, no naudas mīlestības, no mantkārības, no vēlmes iegūt bagātību šeit un tagad. Pāvils brīdināja uzmanīties no šiem labklājības evaņģēlijas sludinātājiem, kas tev sola debesu kalnu šeit uz šīs zemes dzīves. Vai nevarētu būt tā, ka Timotejam ir jābēg no šīm lietām? Timotejam ir jābēg, nekādas koķetēšanas ar šo. Nekādas paskatīšanās, vai tur tajās mācībās nav kaut kādi patiesības krikumiņi, ko mēs varētu paņemt priekš sevis. Pāvils saka, beidz. Beidz. Vai jūs savā dzīvē esat piedzīvojuši tādu reālu bēgšanu? Nu tā, ka tiešām kājas pār pleciem un bēgat. Rajonā, kur mēs ar brāli bērnībā dzīvojām, tur bija tāda viena ieliņa, kurā sētā dzīvoja tāds balts kaukāzietis. Ziniet, tas ar nošķeltajām ausīm un bez astes. Un šis sunītis, lai neteiktu mežonis, viņš dažreiz norāvās no tās savas ķēdes, pārlēc pāri sētai. Un tajā brīdī, kad šis sunītis kaut kur parādījās pie apvāršņa, es tā pie sevis nedomāju, vai kāds mazs pūkains sunītis. Jāaiziet paskatīties, kāpēc viņam pa muti tās baltās siekals tek. Draugi, tajā brīdī, kad es to sunīti ieraudzīju, es bēgu. Burtiski bēgu, un tas izskatījās iespējams ļoti smieklīgi. Jauns cilvēks uzlīdz kokā vai stabā vai kas un tur tuvāk pagadījās. Kad tu redzi maldu mācības, kad tu redzi šīs lietas, kuras tevi vilina prom no evaņģēlija patiesības, kuras tev sola nezin ko, kas nesaskan ar rakstiem, Pāvils saka, beidz. Vienkārši skrien prom. Netuvojies, netēlo varoni. Tas ir pārāk bīstami. Un ir pilnīgi vienalga, vai tas izskatās smieklīgi vai neizskatās. Tev ir jābēg prom. Otrā pavēle – dzenies. Un šī ir pilnīgi pretēja pavēle. Dzenies pēc taisnības, godbības, ticības, mīlestības, izturības, lēnprātības. Grieķu valodā šis vārds dzīties, burtiski tulkojot, nozīmē vajā. Un tad, kad Pāvils apstuļu darbu grāmatā runā par to, kā viņš vajāja kristiešus, viņš izmanto tieši šo pašu vārdu. Ja mēs varētu izmantot to sunīšu piemēru vēlreiz, kļūstiet par to sunīti, kurš rajona puikas vajā. Es bišķi pārspīlēju, bet jūs saprotat, par ko es runāju. Pāvils saka, dzenies, vajā, medī, par visām varītēm mēģini iegūt. Tā ir neatlaidīga rīcība. Tas ir kā tāds sportists, kurš skrien pretī finiša līnijai. Un kas tad ir tas, kas kristietim ir jāvajā? Tas ir rakstura īpašības. Taisnību, godbību, jeb citiem vārdiem sakot, dievbību, ticību,
mīlestību, izturību, lēnprātību, kas ir tas pats pacietība. Visas šīs īpašības ir tas, kas mums, kā kristiešiem, ir jāvajā. Mēs tās neiegūstam vienā brīdī. Pēc tam ir jādzinās, un tas ir smags darbs. Bet visas šīs īpašības, kuras Pāvils šeit uzskaita, viņas nav nejaušas, tās visas ir kā tāds pretstats tam, kas raksturoja šos lepnos, iedomīgos, egoistiskos, uz redzamo un uz kārībām vērstos viltus skolotājus un viņu sekotājus. Bet ir vēl viena lieta, ko šīs īpašības raksturo. Vai jūs zināt, kas tas ir? Pašu Kristu šīs īpašības raksturo. Kristu raksturo visas šīs lietas. Taisnība, dievbijība, ticība, mīlestība, izturība, pacietība. Pāvils saka, tu, Dieva cilvēku, savā dzīvē dzenies pēc tā, lai to jo dienas jau vairāk sākt līdzināties savam kungam. Kļūst tāds pats kā viņš. Tas nav nekāds sprintiņš, ko mēs varam vienā dienā noskriet 9 sekundēs. Ne, tas ir maratons, kas ilgst visas dzīves garumā. Bet mēs esam aicināti uz šo neatlaidīgo dzīšanos pakaļ. Bēdz, dzenies, treškārt cīnies. Cīnies labo ticības cīņu. Šī cīņas valoda sevi ietver ne tik daudz tādu karavīru, kurš ierakumos stāv un šauj pa ienaidnieku. Nē, šeit vairāk ir domāta tā grieķu romiešu cīnītājs, kurš ir arēnā. Tajā aplī viņš stāv ieņēmis pareizo pozu, lai varētu uz lāpstiņām nolikt savu pretinieku. Tā ir tāda cīkstēšanās, tāds sparings, tāda smaga, neatlaidīga darbība. Un patiesībā mēs šo pavēli jau redzējām vēstules ievadā. 1. nodaļā Pāvils Timotejam mudināja cīnīties pret maldu mācībām, cīnīties par evaņģēliju patiesību. Tā arī ir šī ticība, par ko kristiešiem ir jāiestājās. Tas ir mudinājums palikt evaņģēlija patiesībā. Un šis mudinājums ir izteikts tāpēc, ka palikšana evaņģēlija patiesībā nav pašsaprotama. Tā nav pašsaprotama. Ja mēs par to necīnamies, mūsu pretinieks noliks uz lāpstiņām. Ja mēs nebūsim formā, tad mēs varam zaudēt. Es bieži vien esmu dzirdējis mācītājus izmantojot tādu piemēru, ja mēs ar velosipēdu braucam un pārstājam mīties, mēs apgāžamies. Un tieši tas pats ir šis mudinājums cīnīties. Cīnies, neatlaidies. Mums, draugi, visu laiku ir jācīnās par patiesību. Un šī cīņa nozīmē, ka tas nebūs viegli. Tas būs izaicinoši, tas būs grūti. Mēs dzīvojam laikā, kad cilvēki tiek nosodīti par to, ka viņi izsaka absolūtas patiesības. Mēs dzīvojam laikā, kur tiek slavināts šis filozofiskais uzskats, ka katram var būt sava patiesība un neuzdrošinies uzspiest savu patiesību man, jo tas nav pieklājīgi, toleranti un iecietīgi. Bet patiesība taču ir tikai viena. Dievs ir atklājis patiesību. Un mums ir jācīnās par to, lai šī patiesība varētu stāvēt mūsu dzīvē. Un lai caur mums šo patiesību varētu dzirdēt un redzēt citi cilvēki. Cīnies. 4. pavēle turi. Turi cieši mūžīgo dzīvību, uz ko tu esi aicināts. Apliecinājums savu labo atzīšanas liecību daudzu liecinieku priekšā. Visticamāk, Pāvils šajā brīdī atsaucās uz Timoteja atgriešanos, uz viņa glābšanu, kad viņš kļuva par kristieti un apliecināja savu ticību, Dievu darbu cilvēku priekšā. Kristus savā žēlstībā ir izglābis Timoteju. Viņš ir Timoteju padarījis par savu cilvēku. Un Kristus žēlstībā Timotejs ir saņēmis mūžīgās dzīvības apsolījumu. Un tagad Timotejam šis apsolījums ir jātur ar abām rokām. Šeit nav runa par to, ka Timotejs mūžīgo dzīvību varētu zaudēt. Bībele ļoti skaidri māca, ka to, ko Dievs ir iedevis, to pazaudēt nav iespējams.
Taču šis joprojām ir brīdinājums. Un šis brīdinājums neatlaist vaļā mūžīgo dzīvību, man liekas, ir perfekts tajā kontekstā, kurā Pāvils raksta. Redziet, Timotejs un viņa draudze, līdzīgi arī mēs dzīvojam uz zemes, mēs dzīvojam dzīvi, kurā pastāv rūpes, raizes, ilgas, vajadzības, vilinājumi un tā tālāk un tā joprojām. Atcerieties viltus skolotāji, kuri deva tukšus solījumus par to, kā jūs varat dzīvot savu labāko dzīvi šeit un tagad, par bagātībām, kuras jūs varat iegūt šeit un tagad. Un, draugi, šajā kontekstā ir ļoti viegli palaist vaļā mūžīgās dzīvības drošo apsolījumu. Ir ļoti viegli kļūt par kristieti, kurš savā dzīvē aizmirst mūžību, kurš pamazām dzīvo kā jebkurš cits cilvēks ap mums, kuram nav mūžīgās dzīvības apsolījums. Un tieši tādēļ Pāvils pavēl turi cieši šo apsolījumu. Tas tev ir vajadzīgs. Visbeidzot, 5. pavēle ievēro. Es tev piekodinu Dievu priekšā, kas visu dara dzīvu, un Kristus Jēzus priekšā, kas sniedzis labu atzīšanas liecību Poncija Pilāta priekšā, stingri ievēro šo pavēli, lai tā netiktu aptraipīta un nopelta. Stingri ievēro mēs varētu tulkot arī kā sargā, kā savu acu raugu sargā. Un piekritīsiet, ka izklausās tā, ka ar šo pavēli Pāvils pēkšņi paaugstina to nopietnību, ar kādu būtu jāpieiet. Timotej, es tev šo saku Dieva un Kristus priekšā. Viņi ir liecinieki tam, ko es tev tūlītās teikšu. Un piesaucot Dievu un Kristu par liecinieku, Pāvils mums iemet dažas svarīgas detaļas. Ieskatieties, ko viņš pasaka par Dievu. Pirmkārt, Dievs ir tas, kurš visu dara dzīvu. Protams, Dievs ir visa radītājs, viņš ir visa autors. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka viņš ir galvenais. Viss, kas notiek viņa priekšā. Un tikai viņa dēļ. Un otrkārt, runājot par Kristu, Pāvils piesauc kādu ļoti svarīgu epizodi no Kristus dzīves. No brīža, kad Kristus tika tiesāts Poncija Pilāta priekšā. Šī epizode ir pierakstīta Jāņa evaņģēlijā 18. nodaļā. Ja gribat mājās, varat izlasīt sīkāk šo visu. Bet 33. līdz 37. pants ir tas, ko es domāju. Šajos pantos Pilāts Jēzum prasa šim apsūdzētajam, vai tu esi Jūdu ķēniņš? Un uz to Jēzus sniedz ārkārtīgi neparastu atbildi. Ieklausieties. Jēzus atbildēja, mana valstība nav no šīs pasaules. Ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, lai es netiktu jūdiem nodots, bet mana valstība nav no šejienes. Šajā sarunā Jēzus Pilātam atklāja to, ka viņš ir ķēniņš. Jā, es esmu ķēniņš, bet, draudziņ, ne tāds, kā tu to domā, nevis kaut kāda maza zemes pleķīšu pārvaldnieks, nē. Es esmu varenais Dieva valdnieks. Jēzus ir šis lielais, varenais, mūžīgais valdnieks, kurš ir nācis uz zemes sludināt patiesību un dāvāt cilvēkiem glābšanu. Lūk, kāda Dieva un lūk, kāda valdnieka priekšā Pāvils piekodina Timoteju. Stingri ievēro šo pavēli. Mēs jau esam reizēm pieraduši pie tā, ka Pāvils īsti nepaskaidro, kas tur ir domāts. Kas tā pa pavēli, kas viņam stingri jāievēro. Tik nopietni un dramatiski viņam tas tiek pavēlēts, bet kas tā par pavēli? Pāvils konkrēti nepasaka. Taču vai nevarētu būt tā, ka kaut kādā ziņā mēs jau zinām šo pavēli? Viscaur šai vēstulē Pāvils ir devis ļoti daudzas dažādas pavēles, bet tās visas varētu savilkt kopā vienā. Cīnies par evaņģēlija patiesību. Cīnies par evaņģēlija patiesību. Draudze un katrs kristietis, kas veido draudzi, ir patiesības pamats un balsts. Cīnies par evaņģēlija patiesību.
Un tas tiek darīts apklusinot melus un sargājot patiesību. Tas tiek darīts bēgot no maldiem un mantkārības. Tas tiek darīts gādājot par to, lai draudzē būtu kārtīgi vadītāji. Tas tiek darīts rūpējoties par tiem brāļiem un māsām draudzēm, kuriem ir kādas vajadzības un trūkumi. Tas tiek darīts dzenoties pēc Kristus rakstura īpašībām savā dzīvē. Tas tiek darīts turoties pie mūžīgās dzīvības apsolījuma. Un tas viss tiek darīts tādēļ, lai evaņģēlijs netiktu, kā Pāvils saka, aptraipīts un nopelns. Tas ir pats svarīgākais, kāpēc tas ir jādara, kāpēc ir jāsargā šīs evaņģēlijas, lai tas netiktu aptraipīts un nopelts. Draudzēji kopumā, mums šeit Pārdaugavā un visā plašajā pasaulē, un mums katram individuāli kā kristietim ir jāgādā par to, lai mēs būtu patiesības turētāji savā dzīvē. Mēs esam tie, ko Dievs ir izraudzījis, šo patiesību turēt pasaulē, zudušiem cilvēkiem, lai viņi varētu to redzēt. Un tādēļ tikai likumsakarīgi sev uzdot šo jautājumu, vai mana dzīve demonstrē to, ka es esmu patiesības turētājs? Vai varbūt mana dzīve nemaz to nedemonstrē? Tas ir nopietns izaicinājums, pareizi. Visas šīs pavēles ir nopietns izaicinājums. Katra pavēle mums liek vienkārši uzdot jautājumu, vai es to daru, vai es to nedaru. Pāvils vēlas, lai mēs nopietni piedomājam pie tā, lai mūsu vārdi, lai mūsu savstarpējās attiecības, lai mūsu attieksme, lai mūsu darbi, lai mūsu rīcība, lai tas viss neaptraipītu evaņģēliju patiesību. Un ir tik daudz dažādu veidu, kā tas var notikt. Mēs varam paciest maldu mācības. Mēs varam teikt, tam līdz galam mēs tā kā nepiekrītam, bet pārāk lielu ļaunumu jau tas arī nenodara. Labāk puspatiesība, kas izglābj cilvēkus, draugi, tajā teritorijā nedrīkst iet. Kāda puspatiesība? Mēs nedrīkstam paciest tādas lietas. Mēs varam vēstules kontekstā, mēs varam neiecietīgi izturēties pret saviem priekšniekiem, darba devējiem. Tas aptraipītu evaņģēlija patiesību. Evaņģēlija reputāciju. Mēs varam nenopietni izturēties pret vadītāju jautājumu. Mums ir uzdevums iecelt vislabākos un gādāt, lai viņi tādi arī paliek. Bet mēs pieejam pavirši šim jautājumam, paciešam vadītāju grēkus. Tas aptraip evaņģēliju. Mēs varam ignorēt savu brāļu un māsu vajadzības. Tas aptraip evaņģēliju. Mēs varam nicināt laulību, mēs varam nicināt seksuālo šķīstību. Tas aptraip evaņģēliju. Mēs varam radīt kaut kādus cilvēku izdomātus likumus un noteikumus, kā mums tagad ir jādzīvo. Bet šāds legālisms, cilvēku noteikumos balstīts pasaules uzskats, tas aptraip žēlastības evaņģēliju. Mēs varam ilgoties un dzīties ar visiem spēkiem pēc labākās dzīves šeit un tagad, palaižot vaļā mūžības apsolījumu. Draugi, tas aptraip evaņģēliju. Mēs redzam, ka mūsu rīcībai un mūsu dzīvesveidam ir milzīga nozīme. Vai mēs ar to demonstrējam evaņģēliju patiesību? Tā košumā un plašumā, ja? Vai arī mēs to nedarām? Iespējams, ka klausoties šajos vārdos, mēs apzināmies to, ka patiesībā mēs nespējam izdarīt to, ko Pāvils šeit saka. Mēs vienā vai pat vairākos veidos savā privātajā dzīvē, savā publiskajā dzīvē, kopā ar darba kolēģiem, ar ģimenes locekļiem, mēs esam rīkojušies tā, kā mums varbūt nevajadzētu rīkoties. Mēs esam, aptraipījuši evaņģēlija reputāciju. Iespējams, kāds šeit sēž un tā jūtās. Ja jūs tā jūtaties, tas ir labi. Bet nekritīsim izmisumā. Atgriezīsimies no savu grēka un Dieva žēlastībā dzīvosim tālāk. Draugi, mums ir jāsaprot, ka šīs pavēles, viņas nav izteiktas, lai iedzītu nabaga kristietis zemē dubļos. Nē, šīs pavēles nav arī izteiktas tādēļ, lai mēs ar savu centību kaut kādā veidā tagad izpelnītos labvēlību Dievu priekšā. Nē, šīs pavēles ir izteiktas,
cilvēkiem, kas ir Dieva cilvēki, kas ir Dieva ļaudis, kas dzīvo to žēlstības dzīvi, ko Kristus ir devis. Atcerēsimies, ko Pāvils teica 1. nodaļas 15. pantā. Uzticam un pilnīgi atzīstam ir vārdi, ka Kristus Jēzus ir nācis pasaulē glābt grēciniekus, no kuriem pirmais esmu es. Dieva mīļotie, mēs visi esam dārgi atpirkti Dieva ļaudis, kas joprojām ir grēcinieki. Kristū mēs esam viņa ļaudis. Mēs esam dzīvā Dieva draudze Kristū. Mēs esam saņēmuši mūžīgās dzīvības apsolījumu. Un tieši tādēļ mēs esam aicināti šo mūžīgo dzīvības apsolījumu vēsti turēt neaptraipītu. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs vēlas glābt daudzus, jo daudzus citus cilvēkus. Tad mēs esam aicināti cīnīties ar savu dzīvi, savu dzīvesveidu par to, lai evaņģēlijs varētu spīdēt kā tāda bākas gaisma šajā tumšajā pasaulē, kur daudziem ir nepieciešama glābšana. Un viens no skaidri redzamiem veidiem, kā mēs varam demonstrēt to, ka mēs dzīvojam ar pareizu izpratni par šo nākotni, kas mums ir droši garantēta Kristū, ir tas, ko mēs darām ar saviem līdzekļiem. Es kādu laiku domāju, ko Pāvils, kāpēc viņš tādu mazu tādu vienkārši iemet tādu kaut ko bagātniekiem un pa naudu. Bet, manuprāt, tas ir spilgts un labs piemērs, vai ne? Kurš parāda praktiskā veidā, ka mēs esam cilvēki, kuri ir satvēruši mūžības perspektīvu. Mēs varam būt dāsni ar to, ko Dievs mums ir devis. Tāpēc, ka mēs zinām, ka šī dzīve nav viss, kas ir. Kristus nāks, un mēs gaidām šo dienu. Ieskatieties, ko viņš saka no 17. līdz 19. pantam. Mudini šā laika bagātos, lai viņi nav augstprātīgi un neliek cerību uz bagātību, kas ir nedroša, bet lai paļaujas uz Dievu, kas visu mums bagātīgi sagādā mūsu priekam. Liec viņiem darīt labu, lai viņi kļūst bagāti labos darbos, lai ir augstsirdīgi un devīgi, tā sakrājot tev stingru pamatu nākamībai, lai tādējādi dzīvotu īstu dzīvi. Pāvils šeit uzrunā cilvēkus, kuriem ir materiāls nodrošinājums, viņš saka bagātie, šī laika bagātie. Un tas, protams, nenozīmē, ka viņš nerunā uz visiem pārējiem. Mēs te varētu sākt diskutēt par to, kurš tad ir mūsu bagātais un kādai summai ir jābūt vidēji mēnesī mūsu bankas kontā, lai mēs skaitītos bagātie. Draugi, pirms mēs sākam te nodarboties ar matemātiskiem aprēķiniem, dažus pantus iepriekš 6. nodaļā Pāvils teica 8. pantā, ja vien ir iztika un apģērbs, ar to mums būs diezgan. Tātad, ja mums ir vairāk par iztiku un apģērbu, mīļie draugi, mēs piedaram pie tās kategorijas visticamāk, par ko Pāvils šeit runā. Un ievērojot, ka Pāvils šeit nesaka, ka bagātības, ka materiālais nodrošinājums ir kaut kas slikts un nevēlams. Pāvils to nesaka. Tas nav tas, ko Bībele māca. Un to ir svarīgi saprast. Bagātajiem netiek teikts, ka tagad viņiem ir ātri jāatbrīvojās no saviem uzņēmumiem, no saviem biznesiem, vai ka mums tagad ir labi apmaksātais darbs jānomaina ar kaut kādu tādu mazāk apmaksātu darbu, vai tā tālāk un joprojām. Pāvils to neaizliedz, viņš to nenosoda. Tādēļ arī mēs nedrīkstam neko tādu iedomāties. Taču, jau iepriekšējā nedēļā mēs redzējām, 6. nodaļas sākumā Pāvils ļoti stingri brīdināja mūs no mantas valdzinājuma. Ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs pareizi raugamies uz to, kas mums pieder. Un tā ir taisnība. Un jūs droši vien to varat apliecināt. Jo vairāk mums pieder, jo vairāk mums ir jāsargā savas sirds. Bet ko tad Pāvils pavēl turīgajiem, tiem, kuriem ir rocība šīs mūžības gaismā? Pāvils pirmkārt vēlas, lai šie turīgie raudzītos pareizi uz sevi. Ieskatieties.
mudini šā laika bagātos, lai viņi nav augstprātīgi. Cilvēks, kurš savā dzīvē ir sasniedzis daudz vai vairāk nekā citi, viņš pavisam nejauši, varbūt pat neapzināti, bet nejauši var iekrist šajā kārdinājumā un sevi vērtēt augstāk par citiem. Un nav svarīgi, vai tie būtu tādi materiāli sasniegumi, akadēmiski sasniegumi, vai sasniegumi sportā, mūzikā vai jebkurā citā lietā. Neesiet augstprātīgi. Kāpēc tāds piekodinājums? Tāpēc, ka augstprātība mums neļauj pareizi novērtēt situāciju. Augstprātība mums ir kā brilles, caur kurām mēs pareizi neredzam paši sevi un realitāti, kurā mēs dzīvojam. Augstprātība mums neļauj ieraudzīt to, ka patiesībā viss tas, kas mums ir, tas taču nāk no Dieva. Un tieši tādēļ otra lieta, ko Pāvils šos bagātos mudina darīt, ir paļaujies uz Dievu, nevis uz savu bagātību. Mudini šā laika bagātos, lai viņi nav augstprātīgi un neliek cerību uz bagātību, kas ir nedroša. Bagātība ir nedroša. Man liekas, pietiek ar pēdējiem 5 gadiem, vai ne, tepat Latvijā. Covid, karš, vēl viss kaut kas, lai mēs saprastu, cik tas viss ir nestabili. Viena krīze un viss mums ir pazudis. Un, protams, atkal Pāvils šeit nerunā par to, ka mums nevajag domāt, izmantot pelēkās šūnas, kuras Dievs mums ir devis, lai mēs gudri saimniekot ar to, ko Dievs mums ir devis. Pāvils šeit nerunā par to, ka mēs nedrīkstam plānot un domāt par budžetu un tā tālāk un tā joprojām. Mēs neesam aicināti būt par tādiem vientiesīšiem, viendienīšiem. Tas nav tas, ko Pāvils šeit māca. Taču šeit Pāvils runā par to, lai mēs nepaļautos uz šo cilvēcisko faktoru. Te ir runa par uzskatu, ka man ir labi, es esmu drošībā, tāpēc, ka es esmu bagāts. Man ir drošības spilvens, tāpēc ar mani viss ir kārtībā. Pāvils te runā par to, ka mēs nedrīkstam nonākt situācijā, kur mēs sakam, man ir jādzinās pēc tā, lai radītu šo drošības spilvenu un lai es varētu justies labi un droši šajā pasaulē. Kāpēc? Tāpēc, ka tas viss ir tik nedrošs. Tā vietā, lai paļaujas uz Dievu, kas visu mums bagātīgi sagādā mūsu priekam. Draugi, viss, kas mums ir Dieva dots. Viss nāk no Viņa. Sākot ar sausiņiem un beidzot ar steiku, sākot ar mazo mašīnīti un beidzot ar, nezinu, ko citu mēs braucam. Un tā tālāk un tā projām. Tas viss nāk no Dieva. Mēs nevienā brīdī nedrīkstam aizmirst šo patiesību. To, ka Viņš ir visa avots. Viņš visu dod. Ne mēs paši. Skatieties pareizi uz sevi. Skatieties pareizi uz bagātību un to, no kurienes tas nāk. Un tad seko tā svarīgā lieta, ko Pāvils vēlas, lai viņi darītu. Liec viņiem darīt labu, lai viņi kļūst bagāti labos darbos, lai ir augstsirdīgi un devīgi, tā sakrājot sev stingru pamatu nākamībai, lai tādējādi dzīvotu īstu dzīvi. Ja Dievs tevi šajā dzīvē ir svētījis ar bagātību, ar mantu, ar iespējām, tad Pāvils saka, esi gudrs investors. Investē šīs lietas tajā, kas pastāv mūžīgi. Un kas tad ir tas, kas pastāv mūžīgi? Jūs varat paskatīties apkārt. Kas ir tas, kas pastāv mūžīgi? Kādi īpašumi? Šī baznīca, kurai smuks tornis tagad ir atjaunots. Kādas akcijas, kuras mēs varbūt varam nopirkt. Zelts. Kas tad ir tas, kur mēs varam likt savu bagātību lietā? Mežā. Es nebiju gaidījis šo atbildi. Pāvils teiktu, un jaunā derība teiktu, no visa tā, ko mēs šeit ap sevi redzam, viena lieta, kurā Dievs investētu, ir draudze.
patiesi cilvēki, kas ir Dieva cilvēki. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nezinām, kāda būs jaunā radība. Tur būs meži, varbūt tur būs vēl kaut kas, viss kaut kas cits, bet tas būs pārveidotā veidā. Mums nav jāinvestē mežā kaut kur pie Rēzeknes. Bet mēs ļoti labi zinām, ka tur būs draudze. Cilvēki, ko Dievs ir izglābis. Pāvils saka, ja tu esi bagāts, esi gudrs investors un investē šajās lietās, lai evaņģēlija vēsts varētu pastāvēt un iet uz priekšu. Bet, protams, evaņģēlija darbam, un to mēs arī esam redzējuši šajā vēstulē iepriekš, viņam ir šī praktiskā puse. Proti rūpējies par tiem brāļiem un māsām, kurām varbūt neiet tik viegli un spīdoši šajā brīdī, kā tev. Esi augstsirdīgs, devīgs, palīdz tiem, kam ir trūkums. Kļūst par instrumentu Dieva darbā, sludinot evaņģēliju un demonstrējot to praktiskā dāsnumā. Un šāda nesautīga ziedošana evaņģēlijam un ticīgo vajadzībām ir iespējama tikai un vienīgi tad, kad mums ir skaidra sapratne par to, ka viss tas, kas mums pieder šeit, ka tas vienā brīdī pazudīs. Un mēs nonāksim mūžībā. Šī dzīve ir viens mazs mirklītis. Tā ātri pāries. Tāpēc būsim čakli, gudri, darbīgi, lai pēc iespējas vairāk varētu investēt tajās lietās, kas paliek. Necelsim savu dzīves līmeni. Tā vietā rūpēsimies, lai evaņģēlijs caur mums, caur mūsu draudzi un ne tikai izskan tālu un plaši. Un pie viena neaizmirsīsim, ka mīlestība ir arī praktiska, palīdzot cits citam. Pirms vairākiem gadiem es izlasīju tādu grāmatu par slaveno Ginesu ģimeni. Es atvainojos, ja kādu aizskar šīs grāmatas nosaukums. Šīs grāmatas nosaukums burtiski iztulkojot ir meklējot alu un dievu. Alu, nevis tā kā alu, bet to, ko dzer alu. Un bez alus brūvētājiem šī slavenā Ginesa ģimene, viņā bija ļoti izcili baņķieri, ļoti izcili juristi. Tā bija tāda milzīga dinastija. Un citiem varam sakot, šajā ģimenē, Ginesu ģimenē bija ļoti daudz ietekmīgi cilvēki. Ne tikai alus brūvētāji, ja, es vēlreiz to uzsveru. Bet daudzi nezina to, ka šī ģimene bija ārkārtīgi dāsna ģimene. Viņi lielu daļu savas bagātības, ko viņi nopelnīja, viņi ieguldīja tajā, lai celtu līdzcilvēku dzīves līmeni, lai atvieglotu līdzcilvēku grūtības un tā tālāk un tā joprojām, lai palīdzētu praktiski. Un daudzi nezina vēl vienu lietu. Daudzi šajā Ginesa ģimenē bija dziļi ticīgi cilvēki, kristieši. Un viņi ziedoja ļoti daudz, lai gādātu par to, ka evaņģēlija vēsts iet uz priekšu. Šo dažu gadsimtu laikā šī ģimene ir rūpējusies par to, lai sūtītu misionārus un atbalstītu misijas organizācijas, kas darbojas Āfrikā, Āzijā un daudz viet citur šajā pasaulē. Šie turīgie cilvēki, šī Ginesu dinastija, viņa izmantoja to, ko Dievs viņiem bija devis, lai šī glābjošā evaņģēlija patiesība varētu tikt spīdēt, varētu spīdēt pasaulē, tumsā, dāvājot daudziem reālu cerību un glābšanu. Un Pāvils šeit uzrunājot turīgos, viņš saka, jūs esat aicināti darīt tieši to pašu. Tērējiet savus līdzekļus gudri, investējiet lietās, kas paliek. Un tas būs skaidrs pierādījums gan mums pašiem, gan cilvēkiem ap mums, ka mēs dzīvojam ar mūžības perspektīvu acu priekšā. Draugi, šī vēstule noslēdz ar vārdiem, kas ļoti atgādina to, kā šī vēstule sākās. Proti, nobeigumā Pāvils vēlreiz mudina sargāt evaņģēlija mantojumu. Kas ir šis evaņģēlijs, kas ir jāsargā? Kas ir šis mantojums? Vēstules sākumā Pāvils runāja par to, ka Jēzus ir nācis šajā pasaulē, lai glābtu grēciniekus. Un tagad vēstulē izskanot, viņš saka, un viņš nāks otrais,
kā varants valdnieks, lūk pilns evaņģēlijs. Jēzus ir nācis, lai glābtu, un Jēzus nāks, lai valdītu. Sargā šo vēsti. Turēšanās, es atvainojos, Pāvils šo saka, tāpēc, ka cilvēki šajā laikā turās pie visādām lietām. Ieskatieties, kā viņš vēlreiz nobeigumā šeit saka. Sārgi Timotej šo mantojumu izvairīdamies no pasaulīgas tukšvārdības un viltus atziņa melīgiem apgalvojumiem. Daži tā sludinājami ir novērsušies no ticības. Tas ir laiks, kurā dzīvoja Timotejs, kurā dzīvoja Efesas draudze, un tas ir laiks, kurā dzīvojam mēs un kurā eksistē Pārdaugavas draudze. Kas ir šī tukšvārdība? Kas ir šie viltus mācības, melīgi apgalvojumi? Pretējais evaņģēlijiem. To, ka Kristus nav svarīgs, to, ka otrais viņš nenāks, vai arī nāks, tad tā tiesa nebūs barga, un tā tālāk un tā joprojām. Pāvils saka, tas viss pret prom no ticības. Sargā patieso evaņģēliju. Kristus nāks, tā ir patiesība. Vēlreiz ieskatieties no 14. līdz 16. pantam. Stingri ievēro šo pavēli, lai tā netiktu aptraipīta un nopelta, līdz atklāsies mūsu kungs Jēzus Kristus. Viņu laikam pienākot rādīs svētlaimīgais un vienīgais varenais ķēniņš un valdnieku valdnieks. Vienīgais, kam ir nemirstība, kas mīt nesasniedzamā gaismā. Viņu neviens cilvēks nav redzējis, nec spēj pat uzlūkot. Viņam vienīgajam mūžīgs gods un slava. Pāvils saka, ka Jēzus kādu dienu pavisam noteikti nāks. Tas ir fakts. Viņš vēl nav noticis, bet tas ir droši. Un šī nākšanas diena ir droša. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir varenā Dieva pārziņā. Tā būs godības pilna diena. Un tādēļ nav nekāds brīnums, ka Pāvils šajā brīdī izpūst tādā Dievu cildinošā teikumā. Paskatieties uz to, kāds ir šis Dievs, kurš īstenos savu plānu, sūtot Kristu vēlreiz. Pastieties uz viņu. Svētais, varenais, ķēniņš, valdnieks, nemirstīgais, cilvēkiem neaizsniedzamais, pilnīgi absolūti citādais Dievs, pārākais Dievs. Kristus nāks un Dievs parūpēsies par to, lai tas tā notiek. Par to mēs varam nešaubīties ne uz milisekundi. Bet līdz tam mums ir jādzīvo gaidot šo dienu, ilgojoties pēc šīs dienas. Un līdz šī diena pienāk, mums ir jādzīvo mūsu Dieva dotā dzīvība, kalpojot Viņam, cīnoties par Viņa vēsti, par Viņa evaņģēliju. Kā mēs to darām? Mēs bēgam no melu mācībām. Mēs dzenamies pēc Kristus rakstura sevī. Mēs cīnāmies par patiesību. Mēs turamies pie mūžīgās dzīvības apsolījuma. Mēs sargājam evaņģēliju. Mēs esam neizsakām dāsni ar visu, kas mums ir. Un tādējādi, brāļi un māsas, mēs kļūstam par draudzi, kas korekti ar saviem trūkumiem, bet Dieva žēlastībā atspoguļo to, kāds ir Dievs, kuram mēs ticam, un kādu Dievu mēs sludinām pasaulē, kurai ir nepieciešama glābšana. Lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev, ka šī īsā vēstule, kurai mēs esam gājuši šos mēnešus, tik skaidri parāda to, kādai ir jābūt kristīgai draudzei. Kādiem ir jābūt kristiešiem. Mēs Tev pateicamies, ka mums Tu esi devis visu nepieciešamo, lai mēs varētu šādi dzīvot. Un vienlaikus mēs gribam lūgt, lai Tu mums dod spēku. Lai Tu mums dod spēku darīt šīs lietas, kuras mums ir jādara. Un mēs pateicamies, ka šis spēks viņš nenāk no mums pašiem, bet tas ir Tevis dots. Tu savā varenajā žēlastībā, labvēlībā gādā par to, lai mēs varētu darīt tos darbus, uz kuriem mēs esam aicināti. Labais debes Tēvs, mēs pateicamies Tev un lūdzam, dod mums
šo izturību, ikdienas skrējienā, nenolaist acis no fakta, ka Jēzus nāks. Palīdz mums ilgoties pēc šīs dienas, gan tad, kad ir grūti, bet jau vairāk tad, kad ir viegli un labi. Un, Kungs, ka caur mums un mūsu draudzi patiesības vārds varētu izskanēt tuvu un tālu. Lūdzam Jēzus vārdā. Amen.